Bet jūs no Latvijas, jūs Latvijā dzīvojat Ņujorkā, jeb Es uzaugu Kanādā, bet es latviešu vecākie. Latviešu vecākie. Jā, jā, un radu visu šeit. Nu, jau. Dzīvo Latvijā, mēs braucam. Atbraucāt ciemos, jā? Jā, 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 mēs braucam. Mums ir viena liela konferences, viena sanāksme, kur visi zinātnieki no visu pasaules atbraukuši. Šopavasar notika grandioza sanāksme. 150 klimata zinātnieki no 65 valstīm tieši Rīgā diskutēja par globālo sasilšanu un pilsētām. Tik augsta līmeņa apvienoto nāciju organizācijas pasākums Latvijā nebija rīkots kopš 1991. Gada. Viena no konferences rīkotājām un dalībniecēm bija Zinta Zommere. Kanādā dzimusi latviete, kura ir klimata eksperte apvienoto nāciju organizācijā un Ņujorkā izstāv arī Latvijas intereses. Līdz šim Zinta dzīvojusi un strādājusi 50 pasaules valstīs, uzrakstījusi divas grāmatas par klimatu. No Latvijas viņa vienmēr ved uz mājām rupmaizi, un viņas 3 gadus vecā meitiņa mīl tutas lapsu un runā latviski. Šovasar Zinta piedalīsies Toronto latviešu dziesmu svētkos, bet pāri visam cer, ka mums visiem kopā izdosies mūsu planētu nosargāt arī bērniem un bērnu bērniem. Vecmāmiņa tur dzīvoja? Jā, es nezinu, kurā stāvā. Zinta Zommere labi pazīst Agenskalnu un Pārdaugavu, lai gan ikdienā viņas mājas ir Ņujorkā. Viņas tētis un mamma nenobijās atbraukt šurp, kad ielās vēl bija redzama padomju Latvijas milicija, un viņa Rīgā palika nevis viesnīcā, bet uz kuģa. Un tieši pateicoties mīļajai uzņemšanai toreiz, tagad radinieces vārds dots arī viņas meitiņai Klārai. Man ģimene pirmo reizi atgriezās Latvijā, kad man bija 9 gadi, un tā bija pirmā reize, kad redzēju Rīgu, un mēs atbraucām uz dziesmu svēkiem un palikām uz kuģīšu Rīgas ostā. Un man vecāk tad gāja bieži uz koncertiem vai uz lugām un atstāja man pie radiem šeit Latvijā, un es tad atceros, kad es viņi man bija vec onkuls, man tēva onkuls, Kārlis Zomers un Klāra Zomer, un viņi tad man pavadīja par domu baznīcu un pirk saldējumu, un bija tāda ļoti mīļa, gan viss tā kā otrie vecvecāk, un tāpēc es tad devu manai meitai vārdu pēc viņiem, jo viņi tiešām bija tā kā vismīļākā cilvēka pasaulē, jā. Tas bija, man liekas, 90. Mums bija jāiet sauri muitai, vai par katreiz mēs kāpām virsū, tas kuģis bija Zviedru kuģis, un tad, protams, Latvija bija vēl daļa no Padomu Savienības, mums bija jāiet cauri. Un es atceros arī, kad mans tēvs bija pirmā, viņš jau bija atbraucis apakaļ 70. Gados, bet mēs pirmā reize, kad mēs tiešām varējām iet pie radiem, redzēt vietas, kur viņš bija bērns, un viņš bija atstājis lietas šeit Latvijā kā bērns, un spēļmantings, un maz grāmatings, un radi un draugi bija toši taupi, tos taupījus gadiem, un tagad tev apakaļ, un vien vakar mēs gājām apakaļ, mēs tikām vēl apakaļ uz tā kuģa, mums bija noteikti, bija jābūt apakaļ specifiskā laikā, mēs bijām vēl, un tad viens no tiem tā kā muitas, darbiniekiem paņēma man tēvu un sāk viņu, tieši pat šiem grāmatām, pratināja viņu par šām grāmatām un spēļmantām, un kāpēc viņš ir vēl, un kas šis ir, viņš ir nelegāli, un tad es sāku raudāt, jo es biju, protams, dzirdējis visādas šausmas stāsts par kas šeit notiek, un tad tas viens cits sarks vai strādnieks tad man rādīja, ka tas vīrietis bija traks, un tad es sapratu, es beidzu raudāt, un es sapratu, ka arī tur, lai gan mēs varbūt esam no citām, mums uzaugām citādāk, un viņš varbūt bija krievs, un es esam latvieti, bet ka mums tur ir kaut kāds labums starp visiem cilvēkiem, un ka mēs varam meklēt veids, kā saprast viens otru, un jā, so es diezgan daudz iemācījos no tā pirmās reizes Latvijā, kas arī man ietekmēja manā darbā nākotnē. Zinta bieži piemin IPCC, kas ir klimata pārmaiņu starpvaldību padome. Zinta ievēlēta par šīs padomes otrās darba grupas priekšsēdētāja vietnieci un ir klimata eksperte ANO.
strādā apvienoto nācijas organizācijai, ANO, humanitāra nodaļā. Un mēs tad mēģinām palīdzēt valstīm ar krīzēm, vai nu, piemēram, ar karu Ukrainā vai Gāzā pašreiz, bet arī krīzēm saistīts ar klimata pārmaiņām, piemēram, ar sausumiem vai plūdēm. Un tad ANO, protams, viņi bāzēt New Yorkā. Pār par 50 valsts esmu apciemojis un strādājis, un uz Āfriku, Āziju, esam dzīvojis Āfrikā 10 gadus, Ugandā, Kenijā, Sierra Leone, Āzijā, Nepālu, Indonēziju. Un lūtīgi esam redzējis pasauli vairākos veidos. Jā, vispār es redzēju, ka cik ātri pasauli mainās. Braukt uz Āziju ir ļoti iespaidīgi redzēt, cik ātri lietas tik būvēts un kā tur viss mainās. Bet arī redz tos riskus. Piemēram, ja brauc uz Indiju, bieži tas gaisa tik piesārņots, kad nevar vispār redzēt sauli vai elpot labi ārā. Tur arī var redzēt, cik daudz mēs kā cilvēki varam darīt, bet arī, kā mums tomēr ir jāuzmanās, kad mēs ietekmējam pasauli kādreiz arī sliktos veidos. Mēs esam lielā sajūsmā, kad Latvijas valdība, klimata un enerģijas ministrija bija mieru organizēt vienu lielu sanāksmu cilvēkiem no, man liekas, 65 valstīm, lai pārunāt tieši šo tēmatu, kā pielāgoties klimata pārmaiņām un kā mazināt emisijas. Mums tikai 2 gadi, lai pārmainītu pasauli. Un tas jautājums ir, kuram ir 2 gadi? Un, protams, mums visiem ir 2 gadi, mums visiem jāspēlē loma, pat mazai Latvijai. Un ko mēs varam darīt? Nu, protams, mēs varam mēģināt ēst mazāk gaļu, piemēram. Mēs varam mēģināt atrast veids, kā taupīt enerģiju. Tas arī mums būs mazāk jāmaksā par enerģiju. Un tā vienmēr laba lieta. Mēs varam mēģināt braukt vairāk publisko transportu. Vai, piemēram, es braucu katru dienu ar riten uz darbu par New York, meita aizmugrē. Mazas lietas patais lielu starpību. Šeit uz šo sanāksmu daudz tie autori no Eiropas tieši meklē, kā lai tik šeit ar vilcienu. Viņi negribēja lidot vai var to izdarīt. Protams, pašreiz ir grūti, bet Rail Baltica cerams dažos gados mēs varēsim to izdarīt. Pēdējos 10 gados, piemēram, saules enerģija, solar panels, tā cena ir kritusies un cilvēki vairāk un vairāk lieto pasaulē. Nākamos 26 gados ienākumi vispār samazināsies 19% sakarā ar klimata pārmaiņām. Un ja globālā ekonomija sabrūk, protams, Latvijai tas šausmīgi ietekmēs. So mums ir jāstrādā, lai pielāgoties, lai būtu gataviem, kad nākamie 26 gadi varbūt nebūs viegli. Un mums arī tad jāspēlē lomu, jo Latvija, lai gan viņa ir maza, mēs skaitamies tagad pasaules mērogā kā bagāta valsts, un cilvēkiem ir, viņiem ir liela pēda, footprint angliski, kas nozīmē, ka nospiedums, kad mēs tērējam diezgan daudz enerģiju, ka mēs lietojam resources, un mums katram tam dēļ ir īstenībā jāmēģina spēlēt lomu, lai samazinātu šo. Tas ir Rīgā cepts, vai? Nē, Lēdmanē. Forši, un cik ilgi šo vai turē? Kamēr apēd. Pīrāgi arī. Pīrāgs tu pat necep? Es cepu. Jā, es cepu mums, bet varbūt netik labi kā šos. Sprākst vajā. Es paņēmu vienu otro koferu līdz, ko es esmu sapakojis ar mantām no Latvijas. So, protams, rupmais, pīrāgs, man jādabūn latviešu grāmatas manai meitai. Cilvēki New Yorkā paprasīšu man visādas latviešu teju kreklus no visādajiem māksliniekiem vai dizaineriem šeit, ko mēs varam ņemt apakaļ uz New York. Un tad, tur diezgan daudz būs jāņem līdz, un man varbūt būs jāmaksā vēl par vairāk bagāžu. Jā. Pie kociņa, lai rīt saulē vakarā, lai rīt saulē vakarā.
Zinta dzieda Ņujorkas latviešu korī. Pagājušo vasaru piedalījās dziesmu un deju svētkos un smejas, ka arī trimdas dziedātājiem ir sava vieta lielajā kopkorī, kur dažas šķības notis nedzird neviens, jo visi pārējie dzied skaļi un skaisti. Burvīgā un izcilā lieta par latviešu kultūru ir, kad tur tik daudz labi dziedātāji un dziesmu svēkos, kad tur tūkstošiem cilvēku dzied. Daži no mums, kas varbūt mēs neesam tik labi, jūs nevarat mūs dzirdēt, un mēs vienkārši varam iedomāties, ka mēs arī esam tādi izcili dziedātāji. So man bija liels prieks piedalīties pagājušajā gadā šeit Rīgā. Jā. Man meita iet uz latviešu skolu, mēs dziedājam latviešu korī, mēs piedalīsimies Toronto dziesmu svēkos šovasar, mēs atbraucām pagājušu vasaru dziesmu svēkos, un tad var uzturēt latviešu tādu gaitu vai latviešu sakars, lai gan es dzīvo Ņujorkā un strādā ano. Jā. Mama nāk! Bet visvairāk Zintu baida, kādā pasaulē dzīvos viņas Klāra. Viņa runā latviski un, tu zini, man tas klimata pārmaiņas īstenībā atbaida, jo notiek tik ātri. Un, kad es biju bērns, kad mēs bijām bērni, kad Latvija atguva savu brīvību, tā bija pirmā reize, kad IPCC publicēja rakstu par klimata pārmaiņām. Un tagad jau mēs varam ievērot, kad dienas paliek siltāk, kad tur ir nokrišņi un plūdes ietekmē mūsu dzīvi. Un mums bērniem tagad īstenībā, bērni, kas piedzim pēdējos trijos gados, ir pierādīts, ka viņiem būs daudz vairāk ekstrēmāk notikumi viņa dzīves gaitā, kur pret tīm mums un mūsu vecākiem nebija tik daudz. Un tas man sabaid. Un es gribu, lai visiem bērniem tiešām ir iespēja dzīvot vienā pasaulē, kur viņi var sasniegt jebko, ko viņi vēlās. Un lai to darīt, mums kā vecākiem, protams, ir jāmēģina samazināt mūsu negatīvais iespējas dabai. Bet arī jāmudina, lai šie bērni dabūn visaugstāko izglītību iespējams. Un manā dzīvē tiešām izcila izglītība ļoti palīdzējis atvērt durvis. Un tāpēc es ceru, kad mūsu bērniem vai no ASV vai šeit Latvijā, kad mēs varam dot viņiem tādu izcilu izglītību, lai viņi var darīt jebko, risināt šīs problēmas, jeb dzīvot šeit Latvijā, jeb ceļot pa pasauli un dabūt darbu ārzemēs. Un tas ir tikai iespējams, ja mums ir laba izglītība. Tiešām skaist. Labi kafijā ir strādāt. Un ar roku. Tu esi jums tādas Latvijas? Jā, esmu Kanādā. Brīnišķīgi. Es esmu ilgu laiku darbojies kustībā divreiz dīzī. O, forši! Latvijā semināra. Jā, jums ir visādi interesanti notikumi šeit. Jā, es gads, tad ir ļoti daudz notikumi. Mēs esam tā kā latviešu tautas tērpu jostas. Mēs esam austi no vairākiem diegiem, vairākās krāsās. Un man, kas ietekmē bija mans ģimenes vēstur, latviešu kultūru un arī mīlestību pret dabu. Un man ģimenes vēstur, protams, man vecāki apdzima un dzīvoja Rīgā kā bērni, bet bija spies beigt otrā pasaules kara laikā. Un dzīvoja bēgļu nometnēs vairākas gads. Un es piedzimu Kanādā, bet uzaug. Klausījos un dzirdēju daudz par bēgļu gaitām. Un es arī sapratu no jaunības, kad es esmu savādāk nekā citi bērni Kanādā. Man citiem bērniem deva pusdienās baltmaize ar riekstsviest un ievārjumu, un man vecāk man deva rupmaize ar aknpasteit un redīs. Un tad es jau sapratu, kad es esmu, nezinu, tā latviešu kultūra ir svarīga un daļa no manis. Un latviešu kultūrā protams, tur ir ļoti daudz tautas dziesmas par dabu, par sauli, par vēju, par priedēm. Un mans tēvs arī bija liels putnotājs. Un tad man jau no jaunības bija liela mīlestība izveidojās pret dabu. Un es gribēju palīdzēt dabai un palīdzēt aizsargāt cilvēks pret dabas maiņām un ietekmēm, sliktām ietekmēm.
tātad klimats bija viena lieta, kas, kur, kuras tā kā, izveidoja interesi un mīlestību.